huis, maar wel met twee mannen. Mannen ideeën. Eerst op die baan, is dat wel shopping thuis. Wanneer is bijvoorbeeld rood, kijk je eigen, rood ik al wat zei daar, dus net ook al die baan, laat daar niet al voor paar graag. En dat is, mensen piedalen daar, al voor, als niet de maatschappij, maar die studenten. En bij slabaar kan ik wel, maar goed, dan moet je stijgen, als je absoluut je wet, moet. Esmu teicis divām meitām un gaidām trešo ģimenē. Ģimene patiešām ir vērtība un es arī uzskatu, ka tā ir labākā vide, kur bērnam pavadīt laiku, pat ja es neesmu klāt, tad tieši būt bibliotekā. Un šeit arī es esmu gatavs dot tad, savu resursu bibliotekai un aicinu arī citus vecākus, ja viņi redz to kā labu iespēju, tad izmantot šo vidi un iet arī ar savu darbu un savām zināšanām palīgā. Katram nedošam projektam ir atgriezniškā saime, protams, atsaucītie vecāki, kuru mēs noteikti izmantosim, kā staigām ar šo reklāmu, aicināsim uz lasīšanas semināriem, un arī, protams, inventārs varētu būt kāds no mājām atmest saviem bērniem. Paldies!